Re! Viss ēters ir te! Ir agras sestdienas rīts un lidojumā no Rīgas uz Amsterdamu dodas arī Valsts kameraorķestra simfonieta Rīga mūziķi. Kādas ir sajūtas dodoties? Pagaidām tāds nogurums, jo diezgan agars rīts ir, bet tāds patīkams satraukums ir. Lidmašīnā orķestri vienmēr var pamanīt. Viņi iekāpj ar instrumentiem un daži no tiem tiek pat pie atsevišķas sēdvietas. Čels ir tāds mūzikas instruments, kurš nav standarta izmērā un neietilpst rokas bagāžas izmēros. Un viņš noteikti neizdzīvotu lidojumu nododamās bagāžas nodalījumā, tāpēc čelam ir tāda privilēģija sēdēt man blakus. Novembra izskaņā Amsterdama sagaida ar vēlu rudens sauli, un mūziķiem ir iespēja iepazīt pilsētu un sakopot domas un spēkus svētdienas koncertam. Es gaidu lielu prieku spēlēt kopā, spēlēt ar lielisku solistu un atskaņojumu vadītāju, spēlēt ar saviem draugiem un kolēģiem. Tik fantastiskā un slavenā koncertzālē. Skaidrs, ka šādā zālē spēlēt nav mūsu ikdiena. Un man liekas, ka tas ir ļoti jauki, kad ir radusies šāda iespēja. Un vēl ar tik lielisku koncertu vadītāju kā Aleksejs Ogriņčuks, lieliski sajūta. Kamēr citi vingrinās vai atpūšas, kontrabasisti jau vakarā pirms uzstāšanās dodas uz koncertzāli. Viņu instrumenti netiek vesti līdzi, tāpēc jāatrod citi. Šoreiz ir nebijusi iespēja izvēlēties un spēlēt uz Amsterdamas Karaliskā koncertgebau orķestra basiem. Es ticu, ka viss būs kārtībā. Es uzticos kolēģiem un mums ir īsā laikā jāpierod. Tas tiesa ir nedaudz jāadaptējās, bet tā ir kontrabasista dzīve. Altista Santa Vižina prestižajā koncertgebau orķestrī strādā jau 5. Gadu un pauž prieku satikt Latvijas kolēģus un uzņemt viņus savā muzikālajā mājvietā. Simfonieta Rīga jau ir augstā līmenī, manuprāt, jebkur es pat esmu spēlējusi simfonietā un vienmēr ļoti patīk tur atgriezties. Arī koncerta rīts iesākas agri. Došanās uz mēģinājumu, zāles un akustikas iemēģināšana, viegls satraukums mīs ar prieku un lielu atbildības sajūtu. Taču koncertzāles pārstāvji ir pārliecināti, ka namā ar 140 gadu senu vēsturi, kur uzstājušās pasaules lielākās zvaigznes, jāienāk arī jauniem mūziķiem. Koncertgabau ir zināma kā viena no labākajām klasiskās mūzikas koncertzālēm pasaulē. Kā mūzikas programmas producentei, tas man dod plašas izvēles iespējas, jo ik viens orķestris, ik viens mūziķis vēlas šeit uzstāties. Kad Aleksejs Ogriņčuks ierosināja koncertu ar Simfonieta Rīga, man uzreiz tā šķita ļoti jauka ideja un mēs ļoti priecājāmies sadarboties. Simfonieta Rīga uz Nīderlandi ir atvedusi Bacha, Mozarta, Haidna un Prokofjeva mūziku, un tu daļa jau kāps uz skatuves šeit, Amsterdamas Karaliskajā koncertgebau koncertzālē. Es šodien esmu laimīgs, jo man ļoti patīk šis orķestris. Mums jau vairāk kārt bijusi veiksmīga, ļoti produktīva sadarbība. Ir svarīgi būt atvērtam dažādiem piedāvājumiem, izmēģinājumiem, meklējumiem un galu galā arī atradumiem. Viņi ir ļoti entuziastiski muziķi, un ja mūsu starpā valda uzticība, tad rezultāts izdodas. Izskanot pēdējiem Haidna 104. Simfonijas akordiem, klausītāji neslēpa sajūsmu un apbalvoja mūziķus ar stāvovācijām un enerģiskiem aplausiem. Arī simfonieta Rīga mūziķi atzīst, šī bija īpaša uzstāšanās kopā ar Aleksēju Ogriņčuku. Viņš ir vienkārši augstākās klases mūziķis un superīgs cilvēks. Principā, es varu teikt, ka man Aleksejs Ogriņčuks vispār ir mans personīgais obojas spēles favorīts. Ja? Un jā, tā kā mums ar Māri ir svētki. Sajūtas ir sirreāls spēlēt šajā pasaules slavenajā zālē, kurā ir uzstājušies pasaules labākie mākslinieki. Tiešām vēl joprojām neticās, ka mēs šeit bijām. Godīgi sakot, ir spēlēts daudzās lielās skaistās zālēs, taču šajā ir tāda ļoti, es nezinu, mājīga, patīkama, silta sajūta. Droši vien tādēļ, ka tā skaņa ir tik jauka, tik maiga, kad nav nekas papildus jāstrādā. Viss notiek pats par sevi. Ar neviltotu prieku, gandarījumu un atvieglojumu noslēdzas simfonieta Rīga koncertceļojums uz Nīderlandi. Kas būs nākamā pasaules mūzikas meka, ko orķestris iekaros, rādīs laiks. Anete Ašmane Vilsone, Lauris Dundurs no Amsterdamas.